Republikāņu partija bloķēja vairākus priekšlikumus izskatīšanai ASV kongresā un senātā. Vakar notikušais brīfings par Ukrainas jautājumiem pārauga abu kongresā pārstāvēto partiju appusējā klaigāšanā par ASV robežu drošību. Šis jautājums ir viens no galvenajiem, par ko abas puses nespēja rast kopīgu valodu. Taču tas ietekmē arī citu lēmumu pieņemšanu. Kongresa brīfingā bija paredzēta Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska atklālināta piedalīšanās. Taču vien dažas stundas pirms tās sākuma prezidents atcēla savu dalību, sīkāk gan nenosaucot iemeslus. Republikāņu partija brīdina, ka balsos pret vairāk nekā 100 miljārdu ASV dolāru nacionālās drošības budžeta, ja tajā neiekļaus ASV robežu politikas izmaiņas. Daudzi republikāņu deputāti saka, ka vēlas palīdzēt Ukrainai. Ja viņi paši nespēja izveidot robežu grozījumu likumu, par ko mēs visi nobalsojam, tad ko pie vēlna mēs vispār darām? Neaizmirsīsim to, cik ļoti Ukraina mums ir svarīga, kur šobrīd notiek pagrieziena punkts visai rietumu civilizācijai. Šis ir vēsturisks brīdis, un to nedrīkst ilgāk aizkavēt. Pirmkārt, senātā neviens nav bijis tik entuziastisks pieņemt šo ideju un palīdzību sniegšanu Ukrainai, Izraēlai un Taivānai kā Republikāņu partija. Mēs vēlamies pieņemt likumu, taču citi jautājumi mums nav pieņemam, un tādēļ es aicinu visus savas partijas deputātus balsot pret šo priekšlikumu. Republikāņu partijas lēmums apturēt budžeta pieņemšanu viesis bažas arī ASV prezidentam Joe Bidenam, kurš par notiekošo vilcināšanos ir sašutis. Nespēja sniegt Ukrainai nepieciešamo palīdzību ir pilnīgi traka. Tas ir pret visām ASV interesēm un arī pretrunā pasaules interesēm. Tas ir vienkārši nepareizi, un mēs to panāksim. Mēs sniegsim šo palīdzību. Mēs atradīsim tam līdzekļus. Kaut arī Ukrainas prezidents attālināti nepiedalījās senāta brīfingā, un vairāk viņa kolēģi pauda bažas par militārās palīdzības saņemšanu un iespēju sekmīgi karot bez šādas palīdzības turpmāk, Zelenskis ir apņēmības pilns uzvarēt. Tiesa gan norādot, ka tas nebūs viegli. Tagad nav viegli, taču mēs kustamies uz priekšu. Vienalga, cik tas būs grūti, mums izdosies sasniegt Ukrainas robežas un cilvēkus, kas tur joprojām mūs gaida. Mums izdosies sasniegt taisnīgu mieru un brīvo pasauli. Par spīti visam kopā mums tas izdosies. Atcerieties, svētais Nikolas Ziemassvētkos ieradīsies pie tiem, kur uzvedušies labi, bet pie tiem, kas uzvedās slikti, ieradīsies Ukrainas bruņotie spēki. Ukrainas karaspēks uzsācis nostiprināšanās darbus vairākos frontes sektoros. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.